Latvija ir Eiropas valsts ar strauji augošu ekonomiku. Šo apstākļu veicina vairāki faktori. Galvenais faktors ir izdevīgais ģeogrāfiskais novietojums. Tā robežojas ar 4 ekonomiski attīstītām valstīm – Igauniju, Krieviju, Baltkrieviju un Lietuvu. Latvijas bagātība ir jūra un ostas ar labi izveidotu infrastruktūru, taču pašreizējā brīdī pilnībā netiek izmantotas Latvijas ekonomiskās un stratēģiskās iespējas. Latvijai nav pašai savas naftas produktu pārstrādes rūpnīcas, un tā ir starp tām Eiropas valstīm, kuras visasāk izjūt enerģētisko atkarību. Jāņem vērā arī tas, ka pieprasījums pēc energoresursiem Latvijā pastāvīgi pieaug. Zināma negatīva iespēja atstās arī Ignalīnas atomelektrostacijas apstāšanās. Latvijā dominē un naftas produktu tirgu nosaka uzņēmumi, kas specializējas importā, pārkraušanā, uzglabāšanā, tranzītā, mazuma un vairumtirdzniecībā. Šobrīd tiek skatīta iespēja Latvijas teritorijā būvēt naftas produktu pārstrādes rūpnīcu netālu no Daugavpils pilsētas. Daugavpils ir izvietota 3 robežu tūmā – 25 km attālumā no robežas ar Lietuvu, 30 km attālumā no Baltkrievijas robežas, 150 km no Krievijas federācijas robežas. Tā atrodas ekonomiski ļoti izdevīgā pozīcijā. Naftas produktu pārstrādes rūpnīcas celtniecība tiek plānota 130 hektāru lielā neapgūtā teritorijā. Plānotā pārstrādes kapacitāte ir 7,8 miljonu tonu jēlnaftas gadā. Rūpnīcas darba profils – degvielas variants ar dziļu pārstrādi. Tehnoloģiskā schēma ar tādu iekārtu kopumu, kas ļauj sasniegt maksimālu pārstrādes dziļumu ar produkta kvalitāte Euro 5. Tehnoloģiskajā schēmā ir paredzēta deasfaltizācijas un palielinātās koksācijas iekārtu uzstādīšana, kurās deasfaltizētais produkts tiek nosūtīts uz hidrokrekinga iekārtu, bet asfalta sveķu vielas tiek nosūtītas uz palielinātās koksācijas iekārtu, kas ļauj iegūt papildus vieglos naftas produktus un negatīvo koksu, kas rūpnīcā tiks izmantots rūpnīcas darbībai nepieciešamās 94 MW elektroenerģijas un siltumenerģijas iegūšanai. Rūpnīcas darba nodrošināšanai būs nepieciešami 86 MW, bet atlikušie 8 tiks nodoti Latvenergo tīklā. Netālu no celtniecības zonas atrodas Daugavpils Viļņas dzelzceļa maģistrāle, un 3 km attālumā ir Grīvas preču stacija. Naftas piegāde tiek plānota pa cauruļvadiem. Naftas izplatīšanai tiek plānots izmantot dzelzceļu un autotransportu, iespējams izmantot arī cauruļvadus. Kopējais investīcija apjoms saskaņā ar 2008. gada augusta datiem ir 2,234 miljārdi eiro. Atmaksas laiks – 7 gadi.